Daudzām pašvaldībām sabalansēt šī gada budžetus ir bijis īpaši grūti. Daudzviet nācies pieņemt arī skarbus taupības pasākumus. Īpaši sarežģīta situācija izveidojusies Rēzeknē. Jā, ekonomiskās grūtības no jauna uzplēsušas arī nesenās administratīvi teritoriālās reformas atstātās rētas. Virkni teritoriju vēlas sadalīties no lielajiem novadiem vai pievienoties citiem. Par to runāsim ar vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministri Ingu Bērziņu. Labrīt. Labrīt. Sāksim tad ar Rēzekni. Tātad saprotu, ka nākamā nedēļa valdībā tiks skatīts un pēc tam Saeimā likumprojekts par Rēzeknes domas atstādināšanu un to, ko darīt tālāk. Tātad ministrijas piedāvājums ir veidot nevis ārkārtas vēlēšanas, bet veidot īpašu administrāciju, kas līdz nākamā pašvaldību vēlēšanā pārvaldīs Rēzekni. Kādēļ šāds risinājums? Jā, tieši tā kā jūs teicāt, nākamajā nedēļā plānots ir valdībā skatīt divus likumprojekts. Viens ir par Rēzeknes domas atstādināšanu un otrs likumprojekts par pašvaldību, par grozījumiem pašvaldību vēlēšanu likumā. Jāsaka, ka pašvaldību vēlēšanu likumā tika veiktas izmaiņas tajā brīdī, kad tika atlaista Rīgas valsts pilsēta. Līdz ar to zināmā mērā šis likumprojekts tika pielāgots Rīgai, bet pirms tam ļoti ilgu laiku administrācija varēja ielikt 15 mēnešus pirms kārtējām domas vēlēšanām. Šobrīd tas, ko mēs piedāvājam un ko es ceru arī valdība atbalstīs, ka katrs gadījums tomēr ir skatāms individuāli, jo situācijas pašvaldībās var atšķirties un iemesli, kāpēc jāatlaiž ir doma, kas vispār ir pēc būtības izņēmuma situācijas, bet jebkurā gadījumā tās var atšķirties. Tāpēc mūsu priekšlikums ir dot iespēju tad likumdevējam vērtēt, cik ilgs ir šis laiks, kurā nebūtu jārīko ārkārtas domas vēlēšanas, bet varētu tikt sagaidītas kārtējās. Ja mēs runājam attiecībā uz Rēzekni, tad valdībā šo lēmumu plānot skatīt ir nākamnedēļ, tad viņš nonāks Saeimā. Protams, viss ir atkarīgs no Saeimas dienas kārtības, bet tas varētu notikt līdz Saeimas darbības pārtraukumam, līdz vasaras darbības pārtraukumam. Un šajā situācijā līdz kārtējām vēlēšanām būs palicis gads. Tas mūsu ieskatā nav tik garš termiņš, kurā nevarētu darboties administrācija, pie tam vēl ņemot vērā to situāciju, kas ir Rēzeknē, un to, kas administrācijai šajā laikā būtu jāpaveic, šis laiks ir pietiekams, lai sagaidītu šīs kārtējās vēlēšanas. Bet kādā jūs prāt, teiksim, administrācija ir labāks risinājums nekā, piemēram, ārkārtas vēlēšanas un tad ļaut šai ievēlētai pašvaldībai nostrādāt līdz aiznākamām kārtēm, 5 gadus, teiksim. Administrācija pēc būtības nevienā gadījumā nav labāks gadījums. Protams, ka pašvaldībai ir jāstrādā ar tās ievēlētu pārvaldi, kur ir ievēlējuši iedzīvotāji. Bet ir situācijas, kā mēs redzam Rēzeknē, kur ir klāji pārkāpt likumdošana, kur ir apzināti novest pašvaldību līdz bankrota situācijai, kur var kādā brīdī aptrūkties maksājumu tekošajiem izdevumiem, kur mēs redzam, ka ir bijusi tāda nihilistiska attieksme pret valsti, kur mēs esam griezušies arī tiesību sargājušās instancēs. Un šādās situācijās likumdevējai ar Saeimai ir jābūt iespējai, un tā arī likumā ir paredzēta, Un ir jābūt iespēja šo domu arī šajā brīdī atbrīvot, ka viņi nespēja pildīt savas funkcijas, kas viņai būtu jādara. Jā, bet šī administrācija, saprotu, ka administrācijas sastāvs pa lielam arī jau ir zināms, tas ir piedāvāts. Kas būs šie cilvēki un kādēļ tieši šiem cilvēkiem, jūsprāt, būtu jāvada Rēzekne līdz pašvaldību vēlēšanām? Jā, administrācijas cilvēki, kas ir šobrīd paredzēti administrācijā, ir, mēs, protams, diezgan rūpīgi skatījāmies, lai tie būtu tādi, kur spētu pildīt būtībā 13 deputātu pienākumus, vēl arī priekšsēdētāja un vietnieka. Un pie tam vēl, lai būtu pieredze un saskarsme darbā ar tiem jautājumiem, kur Rēzeknē būtu jārisina. Un tāpēc mūsu ieskatā pašvaldības vadītāja, kura paredzētu, ka tā būs Guna Pūca, kas ir vadījusi uzņēmumu reģistru, ilgstoši, kas pēc savas izglītības ir juriste. Tātad pašvaldība ir viennozīmīga šādās situācijās. Kvalificēts jurists ir ļoti nepieciešams. Tad Rēzeknes augstskolas rektori Iveta Mietule, kura pēc savas pamatspeciālistas ir finansists ekonomists. Tad tieši tie jautājumi, kuri šobrīd ir visaktuālākie un kas ir galvenais pamatojums Rēzeknes domas atlaišanai.
Un arī Jānis Belkovskis, kurš ir Rīgas būvvaldes vadītājs, kuram ir bijusi pieredze būvniecībā, un ne tikai arī projektu vadībā un projektu tādā uzraudzībā. Un tikai Rēzeknē ir arī šobrīd gan apstādināts Eiropas fondu finansējums, gan problēmas ar vairākiem investīciju projektiem. Tad mūsu ieskatā šo trīs cilvēku kvalifikāciju un pieredze būtu tā, kas varētu arī veiksmīgi vadīt Rēzeknes domi šo gadu. Mm-hmm. Tik tā par Rēzekni, tomēr jāsaka, ka ekonomiskās grūtībās nonākusi nevien Rēzekni, bet arī citas pašvaldības, piemēram, Balva un Talsi. Vai jums ir informācija vēl par citām pašvaldībām bez jau manis nosauktajām? Šobrīd vairāk mums nav informācijas, kuras vēl varētu vērsties Finanšu ministrijā. Tas droši vien vairāk ir jājautā arī Finanšu ministrijā attiecībā par grūtībām, bet es šīs situācijas nekādā gadījumā nesalīdzinātu ar Rēzekni, jo viens ir tās situācijas pilnīgi atšķirīgas šajos gadījumos, kā piemēram Talsos pašvaldības doma rīkojās ļoti izlēmīgi un atbilstoši likumam un ir veikusi visas darbības, lai savu budžeta, kas sakārtot un līdzsvarotu. Un nav bijuši tādas situācijas kā Rēzeknē, kur tad nesanāk uz sēdēm, tad sanāk, tad finanšu nodaļas vadītājs saka, ka budžets nav pietiekams visam gadam, bet tas tiek pieņemts un tam līdzīgi. Par Talsiem arī runājot, viens no veidiem, kā taupīt, tad ir šīs 4 dienu darba nedēļas. Kā vērtējat to? Vai tas nerada kaut kādas riski iespējas, ka labi cilvēki labos amatos vēlēsies aiziet, meklēs labāk apmaksātas ar pilnākas darba slodzes? Mēs viesojāmies Talsu novada pašvaldībā. Mums bija tā kā reģionālā vizīte un arī par šo jautājumu runājām. Talsu novada vadība mūs apliecināja, ka lielākā daļa darbinieki ir piekrituši šīm 4 darbdienām, jo tā ir vienošanās ar katru. Ja cilvēks nepiekrīt, tad... Bet ne visi ir piekrituši. Bet ne visi ir piekrituši, jā, ir, kur nav piekrituši. Bet, nu, katrā ziņā tas, ko mēs dzirdējām no domas vadības, tad viņi nesaredzēja šeit īpašs risks, ka varētu būt problēmas ar darbiniekiem. Varbūt beidzamajā laikā ar situāciju mainījusies, kad mēs viesojamies, tad mums bija šāda informācija. Atgriežoties pie teritorijas reformas, joprojām turpinājumiem, kādā statusā šobrīd ir Garkalnas sadalīšana starp Ādažiem un Ropažiem, kad tur varētu būt kāds gallēmums? Nu, tas ir atbilstoši likumam, ko nolēma Saeima. Likumā ir noteikts, ka Ropažu novada doma piedāvā šo variantu, kā sadalīt Garkalni. Viņa piedāvā, pēc tam abām pašvaldībām ir jāvienojas. Līdz ar to pēc būtības tas ir šobrīd šo pašvaldību pārziņā. Ja. Bet cik ilgi jūs ļaušat tajā situācijā tā turpinās? Jo, kā redzams, nu, abas pašvaldības nespēja vienoties, un tad Garkalnieši stāv neziņā pa vidu, kur viņi dzīvos, kur viņi vēlēs nākamies pašvaldību vēlēšanu. Jā, nu, ja mēs skatāmies stingri uz to, kas ir noteikts likumā, tad ja abas šīs pašvaldības nevienojas, tad Garkalna tāpat kā šobrīd paliek Ropažu novada sastāvā un tādā teritorijā arī notiek nākamās pašvaldību vēlēšanas. Bet jāsaka, ka jā, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas kolēģi piedalījās beidzamajā sanāksmē, kas notika Ādažos un nu, mēs iesaistīsimies vai izdosies panākt tādu vienprātīgu lēmumu skatīsimies, bet nu, jā, mēs katrā ziņā iesaistamies šobrīd. Garkalna tikai viens atnesās vēl ir virkno. Tagad daļa Varakļāna pievienošanas Madonas novadam tiek vērts vaļā arī administratīvo teritoriju likums. Un kā noprotams no signāliem gan opozīcijā, gan pozīcijā, varētu būt ne tikai Varakļāna jautājums, bet vēl virkni dažādi jautājumi. Proti Babīte, kas prasās prom no Māra, pēc Kandava no Tukuma, Ikšķili no Ogres, Ozolnieki no Jelgavas, Roja no Talsiem. Cik daudz no šiem, jūsuprāt, ir akceptējams un vai mums jau nav jauna reforma priekšā? Jā, jūs tieši pareizi teicāt, mums manā ieskatā šobrīd būtu jāizvairās no jaunas reformas. Valdība ir atbalstījusi tikai vienas grozījumus administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumā, proti tas ir Varakļāna pievienošana Madonas novadam. Šobrīd šis likumprojekts nonāks Saeimā. Pēc pēdējās koalīcijas sēdes gan izskanēja, ka varētu būt vēl arī citi. Valdība ir apstiprinājusi vienas grozījumus. Likumprojekts ir apstiprināts grozījumu un nodot ir Saeimai. Tikai šobrīd šie grozījumi tiks skatīti Saeimā. Un jā, mums ir tāda koalīcijas mazā darbgrupa, kurā mēs diskutējam par šiem jautājumiem, bet manā ieskatā un arī mūsu ministrijas ieskatā ir tā, ka reforma bija tikko 2021. gads
un ir jāpaiet vismaz vienam sasaukumam, kur izveidotiem novadiem ir jānostrādā esošajās robežās, tā kā tika nolemts. Pie tam vēl jāatzīmē, tajos pašos jūs minētajos novados šobrīd ir viena administrācija. Trīs gadus jau ir veidots kopīgs darbs ar iestādēm, ar uzņēmumiem. Protams, ka emocionāli iedzīvotājiem ir vajadzīgs laiks, lai pierastu, bet trīs gadi ir pārāk īss laiks, lai mēs raustītu to karti un atkal mēģinātu to dalīt. Tikā strādāsim kopīgi, manā ieskatā novada robežas nebūtu jāgroza, bet tajā pašā laikā iedzīvotājiem ir jābūt iespējai kādā brīdī to mainīt. Tāpēc jau šobrīd ir spēkā ministra kabineta noteikumi, kur pasaka kārtību, kādā no 2025. Gada pēc iedzīvotāja ierosinājuma varētu tikt grozītas novada robežas. Nu, tiem, kuriem gribas tagad, tomēr tad jāpaciešas jūs ieskatājumu. Jā. Mhm.